Valmieras iedzīvotājiem un pilsētas viesiem arī šovasar būs jāsadzīvo ar dažādiem ierobežojumiem, kas saistīti ar pilsētvides uzlabošanu. Jau pēc mēneša plānots uzsākt Valmieras autoostas rekonstrukciju, kas turpināsies visu vasaru. Mēs esam paskatījušies tajās vēstures lapusēs, kad iepriekšējā ēka datējās kaut kur 1957. gadu. Apmēram, tā precīzi ne, bet tā vismaz ir cilvēku atmiņās un pierakstos līdz ar to, ēka patiešām ir fiziski sevi atražojusi, jau nokalpojusi un nav vairs tas labums, tur ir, ne sevišķi patīkams telpas, arī nav īsti toalešu. Var sakot, ēkai jau ir savs mūžs nodzīvots un tāpēc arī ir naudīgi nedaudz krāta pēdējos gadus un šogad mūsu īpašnieki, tā skaitā arī pilsētas doma, vienbalsīgi pieņēma lēmumu, ka principā ir mūsu esoša autoosta jārekonstruē. Līdz ar to šobrīd ir skaidri zināms, ka Valmieras autoosta netiks pārcelt uz kādu citu vietu pilsētā. Tiesa gan pati ēka vizuāli īpaši krasi nemainīsies. Vibes īstenībā paliek tie paši, nāk daži tādi uzlabojumi klāt, tā ir nojuma pasažieriem pie peroniem, lai nebūtu, ja lietas līst vai sniegs sniegu vai kaut kāda negaisa, tad var patvērties iekāpjot autobusā. Es domāju, tas ir ļoti labi. Mēs uzbūvēsim arī klāt otro stāvu, kur arī varētu būt office telpas vai pāris kabineti, ko mēs savukārt tad izmantot, piedāvātu vai kādiem biznesa partneriem vai attiecīgi, kur varētu arī sniegt dažādas citas pakalpojumus, ne tikai autostas pakalpojumus vien. Ēkas rekonstrukcijas projektā ir padomāts par pasažieru uzgaidāmajām telpām labierīcībām un telpu, kur uzturēties jaunajām māmiņām ar mazuļiem. Tāpat tiks izbūvētas telpas autoostas darbiniekiem, kā arī uzgaidāmās un atpūtas istabas autobusu vadītājiem. Savukārt ēkas otro stāvu iecerēts atvēlēt komercplatībām, par ko interesi jau izrādījuši vairāki uzņēmēji. Latvijas pasts īstenībā izrāda interesi, ka varētu uzsākt arī darbu rekonstruētajās telpās pie autoostas. Viņi uzskata, tas tās labs cilvēku mazgals, kur šo pakalpojumu sniegt. Autoostas rekonstrukcijas darbus uzņēmums VTO Valmiera veiks par pašu līdzekļiem. Šobrīd projekta izmaksas tiek lēstas no 300 līdz 400 tūkstošiem latu. Līdzekļi nepieciešami ēkas pārbūvēji, jo iepriekš Stacijas ielas rekonstrukcijas ietvaros ir labiekārtot autoostas teritorija. Būvdarba laikā autoosta netiks pārcelt uz citu vietu pilsētā. Droši vien būs arī konteineru tipā autoostiņi, kur būs arī biļešu kases un tā tālāk. Mēs meklējam nojumus, lai cilvēki arī lietas laikā varētu paturēties. Tagad tas viss tādā darbībā. Un, protams, ir ierobežojuši faktori, jo tas laukums nav ļoti liels un īstenībā tā izgrozīšanās ir diezgan sarežģīta, tāpēc tas viss jāizdomā tagad, un īstenībā līdz 20. aprīlim sarunāt celtniekiem ir runāts, ka tam jābūt ir skaidram, jo pēc 20. aprīļa tad viņi uzsāk vecās autoostas nojaukšanas darbus. Veikt autoostas rekonstrukcijas darbus uzticēts būvfirmai Sijā Ekers. Iecerēts, ka būvdarbi varētu beigties septembrī.